Apsveic ar īsilo panākumu vēsturiskais Eiropas čempionāts iesākts ar panākumu pret sīvākajiem saviem konkurentiem, var teikt, derbijs pret Igauniju. Kā tu jūties aprakst emocijas, ka šobrīd notiek arī gan es soliņi bija? Paldies, paldies par apsveikumiem. Nu, fantastiskas emocijas, fantastiskas sajūtas, jo atbraukuši mūsu fani, kuri redzam, ka Igauņu fanu bija daudz vairāk, bet... Viņus varēja dzirdēt un pavilkāmies līdzi ļoti atbalstījām savējos. Un pirms spēles jau noteikti zinājām, ka nebūs viegli. Ja? Redzam, balls nobļauta, bet mēs gājām ar tādu noskaņojumu, ka atdosim visu uz laukuma gan emocionāli, gan fiziski. Un gājām un spēlējām un kaut kā izdevās un sanāca tur sākt raustīt pretinieku. Un, nu, prieks, ka tā iesākām Malači Džeki. Pie 2-0, cik bija pašam, varbūt, kā kapteinim jāpiemrezē komanda, ka mums vēl ir jāpabeidz un vēl jāuzver tas viens sets? Nu, karjeras laikā neviena tāda spēle ir bijusi, ka tu it kā esi uzvarējis 2 sets, un tas trešais sets ir tik tiešām vienmēr vissmagākais, vienmēr tā ir bijis, ka it kā jā, tu zini, ka tu esi priekšā, bet volejbols ir volejbols, ja? Tev ir jāuzvar 3 seti. Un, protams, ka bija grūti, ka ar domu jau gājām, jā, ejam un cīnīmies ar tādu pašu atdevi, ar tādām pašām emocijām, bet kaut kur Igauņi pielika, es jau teicu, ka viņiem te nav ko zaudēt, divus setus viņi ir zaudējuši, viņi mēģinās, viņi varbūt metīs jaunus spēlētājus uz laukuma, kaut ko rotēs, kaut ko izdomās jaunu, un jā, bet prieks, ka spējām noslēgt spēli ar uzvaru. Tas, ko tu varbūt arī pats minēji pirms spēles intervijā, ka līdzjūtē varbūt arī būs tieši apgrūtinājums Igaunijai, cik jūs paši mēģinājāt norobežoties no tā un nolikt malā, ka 6000 ir pret jums, 30 aptuveni Latvijas līdzjūtē ir par jums. Nu, ja godīgi teikt, tad mēs dzirdējām tikai Latvijas līdzjūtējus. Mēs uz Igaunijas līdzjūtējiem it kā centāmies nepievērst viņiem uzmanību un tas sanāca. 13 spēles pēdējās un 13. Latvija ir uzvarējis. Pēdējās 12 spēles Igauni ir bijis labāk izdevies laust šo. Varētu teikt arī pat lāstu. Nu, lieliski sajūtas ir fantastiskas. Tas ir Baltijas derbijs. Igaunijā ļoti mīl volejbolu. Jūs redzat, jā, paskatāties uz tribīnēm, tāpēc uzvarēt pēc, tā teikt, tik ilgu gadu neuzvarēšanas un sēdēt, kā jūs to saucat, lāsts vai ne lāsts, neveiksme, vai viņi vienkārši vairāk to ir nopelnījuši, bet šodien mēs ar savu darbu un atdevi laukumā gan fiziski, gan emocionāli mēs tomēr spējām laust. Par to ir liels prieks, esmu ļoti pateicīgs savai komandai, saviem puišiem, ka viņi nežēloja ne savus muskuļus, ne savas balsis un, protams, vislielākā pateicība arī faniem, kuri atbrauca tomēr no dažādām Latvijas galiem viņi ir atbraukuši un līdz pašai Igaunijai. It kā no vienas būs nav tālu, bet tai pašā laikā tik tālu un šajā laikmetā, kad ar Covidu vis kaut kādas problēmas. Liels paldies faniem! 2 dienas atpūt un tad spēle pret Horvātiju. Ļoti emocionāli, ļoti svarīgi uzvar, veiksmīgi iesāks turnīrs, bet kā šīs 2 dienas jāizmanto, lai labi un ļoti galvenokārt precīzi sagatavotos arī atbildīgai spēlē pret Horvātiju? Nu, protams, atpūtīsimies, izgulēsimies. Es domāju, treneri jau parūpēsies par to, par kādi būs treniņi. Es domāju, bez treniņiem jau nesēdēsim, varbūt kaut kāda izkustēšanās, pakustēšana. Tas jau ir treneru ziņā, bet pašiem ir jānotur šis mentālais stāvoklis, ka nekas jau tālāk nebūs viegli un nekas nav beidzies. Tagad viss tikai sākas. Paldies, tiekamies. Paldies jums, tiekamies.